Latvijas Banka laidusi klajā kolekcijas monētu, kas veltīta Kurzemes barakam un šī laika izcilākajam meistaram Nikolausam Sēfrencam jaunākajam. Uz monētas attēlotas viņa kokā grieztās figūras, kas savulaik atradušās Lestenes baznīcā. Nikolaus Sēfrencs jaunākais bija tā pats spožākā Kurzemes baraka zvaigzne. No viņa darbiem šobrīd pats lielākais priekšmets ir Liepājas Annas baznīcas altāris. Tas ir iekļauts arī Latvijas kultūras kanona vērtībās. Taču pats efektīgākais priekšmets, ja tas būtu palicis dzīves, tā būtu bijusi Lestenes baznīcas iekārta. Lestenes baznīca, kura tika izpostīta Otrā pasaules kara beigās un pēckara gados ar sabiedrības atbalstu, iecerēts atjaunot. Pat laban process jau ir sācies un baznīcā ir atgriezies lielais bikts solis. Tikmēr vērtīgie kogriezumi apskatāmi Rundāles pils muzejā. Turpat atrodas arī cita Kurzemes baraka meistara Johana Mertenes Elgales baznīcai veidotie kogriezumi. Kurzemes barakam pieder arī vairāk citu meistaru darbi. Daļa no tiem joprojām apskatāmi Kurzemes baznīcās, piemēram, Durbē, Kandavā un Ugālē. Tas ir apmēram no 17. Gadsimta 3. ceturkšņa līdz pat 18. Gadsimta vidū. Un saistās ar to, ka Kurzemē bagātie muižnieki centās viens otru pārspēt ar ne tikai lielām baznīcām, bet visīpašajās baznīcās ievietotām greznām iekārtām. Altāris, kanceli, ēdeļa, prospekts, soli, tam visam vajadzēja būt absolūti modernam un lielam un skaistam. Un šo vēlēšanos varēja izpildīt vislabāk Kurzemes hercoga Ventspilī novietotā kuģibūvētāju. Ventspils kuģi būvētājs darbnīcā strādāja gan Nikolaus Sēfrencs vecākais, gan viņa dēls Nikolaus Sēfrencs jaunākais. Viņa kokā griezto eņģeli un akanta vijums, kas redzam uz monētas, grafiski atveidojas mākslinieks Laimons Šēnbergs. Ko parādīt nebija tik liela tā problēma. Tas svarīgāk bija, kā to parādīt. Jo apaļskulptūra, tā ir jāpārvērš tādā lēzenā cilnī plastikā. Un te nu jāizvēlās gan tas tēls, gan tā kompozīcija tajā monētā, kas tiešām raksturotu Kurzemes baroku. Uz monētas redzamais eņģelis izraudzīts tādēļ, ka tā bijusi viena no figūrām, kas vislabāk saglabājusies. Viena no būtiskākajām detaļām monētas dizainā ir zeltījums, kas atveidots atbilstoši zeltījumam, kas redzams uz senajiem kogriezumiem. Aversā es izvēlējos akant lapu vijumu. Viņš nav varbūt precīzi tāds, bet kas te ir svarīgi? Svarīgi bija saglabāt to iespaidu tieši par šiem te kogriezumiem. Un šie kogriezumi ir bieži ar zeltījumu. Un šeit arī šie zeltījumi tur akanta lapās ir ietverti. Kurzemes baraka tēls uz monētas plastiski atveidoja tēlniece Ligita Franskeviča. Sudraba monētas ar apzeltījumiem nomināla vērtība ir 5 eiro. Tā kalta Polijas naudas kaltuvē.